Ivars Mazurs Latvijas džeza vēsturē ir ievērojams ne tikai ar to, ka iepazīstinājis Latvijas radio klausītājus ar džezu, bet arī aktīvi darbojies kā džeza pianists un džeza mūzikas aranžētājs. Nu pat klajā nācis Ivara Mazura jubilejas koncerta ieraksts DVD formātā. Džeza ritmos ieritās arī Andris Gross. Ir pienācis laiks džezam. Ivara Mazura balss radio skanējusi vairāk nekā 50 gadu. Ar savām autorprogrammām, stāstiem par džeza vēsturi, tā virzītājiem, attīstību un izpildītājiem, viņš iemantojas īpašu vietu latviešu mūzikas vēsturē. Ivara Mazura 80 gadu jubilejas koncerts, kurš notika 2009. Gada 15. Novembrī kinoteātres Splendid Palace zālē, kļuva par nozīmīgu džeza notikumu, pulcējot Latvijas džeza zvaigznes, iemūžināts un nu pat izdots DVD ierakstā. 2010. Gadā Ivars Mazurs saņēma Latvijas mūzikas ierakstu gada balvu par mūža ieguldījumu Latvijas mūzikas attīstībā. Bijām lielā džez festivālā Prāgā, kur spēlē Buddy Rich orķestris, jo viņam pasaules slavenais. Nu, es gribu salīdzināt Ivaru Mazuru Buddy Rich kādā ziņā. Tāpēc, ka tur jauni puiši tam Buddy Richam, tur iet uz skatu uz čalo visvane un uznāk Buddy Rich orķestris sastingst, vai ne? Un Ivars, kā pienāk pie klaveriem, tā absolūts klusums, vai ne? Džezs patiesībā ir ļoti dzīva, daudzpusīga, emocionāla un arī optimistiska mūzika. Andris Gross, Otto Ailts, Latvijas televīzija.